Sveiki! Esmu Landa Jaunzema, Latvijas bērnu un jauniešu diabēta biedrības vadītāja. Kopš 2018. gada mana dzīve krasi mainījās, jo 6-gadīgam bērnam uzstādīja diagnozi 1. tipa cukura diabēts. Kas tas tāds ir? Kā ar to dzīvot? Vai mēs drīkstam ēst saldējumu? Kā atgriezties bērndārzā? Vai mēs varam uzsākt skolas gaitas? Līdz ar diagnozi mums bija lērums jautājums. Viens ir rast atbildes kopā ar speciālistiem vai pašspēkiem, bet otrs – integrēt diagnozi sabiedrībā. Sabiedrībā, kur bērns ar diabētu neatšķirās no citiem bērniem vizuāli. Viņam nav garīgo vai fizisko attīstības traucējumu vai kādas attīstības kavējumu. Principā 1. tipa cukura diabēts ir neredzamā diagnoze. Un tas vēl vairāk apgrūtina vecākiem paskaidrot, ka šādam bērnam ir nepieciešama pieaugušā cilvēka uzraudzība, iesaiste un līdzdalība, lai bērns sasniegtu visus savus mērķus un piepildītu savus sapņus. Un daļa no sabiedrības ir izglītības iestādes, kurā bērns pavada lielu daļu savas dzīves, savas bērnības. Tieši tāpēc mēs esam radījuši izglītojošo video sēriju ap un par diabētu. Kas tas tāds ir? Kas ir hipoglikēmija? Kā uzturs vai fiziskās aktivitātes ietekmē diabēta aprūpi? Primāri mērķis ir sniegt atbildes izglītības iestādes darbiniekiem, lai sniegtu drošību un mazinātu bailes. Otkārt, atgādināt vecākiem, ka arī pedagogi un izglītības iestādes darbinieki ir tādi paši cilvēki kā mēs un iespējams saskarās ar kaut ko nezināmu. Un treškārt, aicināt vecākus un izglītības iestādes darbiniekus uz sadarbību, kas vērsta bērna interesēs. Iegūt izglītību drošā vidē. Labdien! Mans vārds ir Ilze Veilande, un šajā nodaļā es jums pastāstīšu par uzturu plānošanas nozīmi bērnam ar 1. tipa cukura diabētu. Uzturs dalās 3 lielās grupās – olhidrāti, olbaltumvielas un taukvielas. Viss, ko mēs uzņemam caur barības vadu, tiek sašķelts gramošanas fermentu ietekmē, un asinīs nonāk gala produkti. Gala produkts no olhidrātiem gramošanas procesā ir glikoze. Tātad viss, ko uzņemam ar olhidrātiem, un tie ir dažādi cukuru veidi, kuģa zarnu traktā tiek sašķelts, un asinīs nonāk kā glikoze, ja mēs sakam tautas valodā cukurs. Un tālāk, kā jau mēs zinām, ir nepieciešams insulīns, kas šo glikozi no asinīm aiznes līdz šūnām un pabaro bērnu šūnu līmenī, dodot enerģiju, spēkus, ļaujot augt, attīstīties. Glikoze ir nepieciešama smadzeņu darbībai un jebkuriem dzīvības procesiem. Tāpēc domāt, ka olhidrāti no uztura būtu jāizslēdz, ir pilnīgi aplami. Bērnam viņa noteiktajā vecumā ir vēlamais olhidrātu apjoms. Bez šaubām katrs bērns ir individuāls un var ar šo olhidrātu apjomu variēt, dodot bērnam mazāk vai tieši otrādi dodot vairāk, ja viņam nepietiek ar šo, kas ir viņa vecumam un viņa sportiskām aktivitātēm svarīgs. Bet katram vecākam tiek sniegta apmācība par to, cik daudz viņa bērnam konkrētā vecumā ir nepieciešami olhidrāti. Gadu vecam bērniņam olhidrāta apjoms diennaktī svārstās starp 80 un 100 gramiem. Pārvēršot uz maizes svienībām, tās būtu no 8 līdz 10 maizes svienībām diennaktī. Vecākam bērnam 11–12 maizes svienības, kas būtu 120–140 gramu olhidrātu, un tā ar katru bērna gadu līdz pusauģu gadiem, līdz 18 gadu vecumam, ar katru gadu olhidrātu daudzumu vajadzētu nedaudz palielināt. Un pusaudzim dienas olhidrāta apjoms svārstās ap 200 gramiem dienā. Tas būtu 18–20 maizes svienības. Kā jau teicu, katrs bērns ir individuāls un olhidrāta apjoms ir jāpielāgo tieši viņam. Olhidrāti ir svarīgākā uzturvielu grupa bērnam ar 1. tipa cukura diabētu. Un starp olhidrātiem, kas ir dažādi cukuru veidi, mēs zinām visvienkāršāko olhidrātu glikoze, kas ir vīnogu cukurs, dabā sastopams vīnogās. Otrs visvienkāršākais olhidrāts ir saharoze, to mēs pazīstam kā balto cukuru. Nākošais olhidrāts ir
fruktoze, viņa ir sastopama visos augļos, visās ogās un visās sulās līdz ar to, un visos kaltētos augļos un ogās. Tāpat ogļhidrāts ir laktoze, jeb piena cukurs, tātad ogļhidrāti ir visi šķidrie piena produkti, piens, kefīrs, paniņas, jogurts, tīrkultūra, reaženka, neatkarīgi no tauku daudzuma, jebkurā šķidrajā piena produktā ir piena cukurs laktoze. Tā skaitā bezlaktozes pienā, bezlaktozes kefīrā, jo tur ražošanas procesā šī laktoze vienkārši jau ir sašķelta. Tātad priekšrocība bērnam ar 1. tipa diabētu bezlaktozes produktam nebūs. Pie ogļhidrātiem pieder arī ciete. Tas ir saliktais ogļhidrāts, kuru, diemžēl, ražošanas procesā var padarīt ar augstu glikēmisko indeksu. Kā piemērs tie būs baltie milti. Bet cietes avoti dabā ir graudaugi, pākšaugi un kukurūza. Arī kartupeļi ir ar visaugstāko cietes sasturu no visiem dārzeņiem. Un ciete būs saliktais ogļhidrāts, kā jau sacīju, viņam var būt arī augsts glikēmiskais indeks, kā piemēram to pašu kartupeli sablenderējot kartupeļu biezenī. Kartupeļu biezenis iegūs ļoti augstu glikēmisko indeksu, kuru mēs, protams, varam mums vēlamajā virzienā izmainīt, palēnināt, piemēram, pievienojot sviesta gabaliņu, pievienojot salātus maltītē. Mēs, protams, šo kartupeļu biezenīti uzreiz padarīsim ar daudz zemāku glikēmisko indeksu. Tāpat arī mannā, putra un citi rafinētāki produkti, tātad gudri rīkojoties un šo cukuru, kā var teikt, tēlaini apģērbjot, mēs varam viņu jau padarīt daudz draudzīgāku. Bet katrā gadījumā ogļhidrāti ieņem pašu galveno vietu bērnu uzturā, un tas ir arī starptautiskajās bērnu vadlīnijās, un tāpēc šis sensitīvais jautājums par to, ka bērnam ogļhidrāti no uztura būtu jāizslēdz, ir patiesībā ļoti aplams. Jautājums ir par apjomu, jautājums ir par glikēmisko indeksu. Tas ir viennozīmīgi svarīgi, bet vecumam vēlamais ogļhidrātu apjoms ir ļoti svarīgi saglabāt. Otra grupa – olbaltumvielas, kur paši tādi pamatprodukti ikdienā ir gaļa, zivis, olas, biezpiens, siers. Bērnu uzturā ir jāieņem aptuveni 20% no kopējās kalorāžas. Proti, ja katrā maltītē bērns saņem kādu no šiem te olbaltumvielu produktiem, viņš faktiski arī savas vajadzības pēc olbaltuma jau ir apmierinājis. Noteikti olbaltumiem nedrīkstētu dominēt bērnu uzturā un nekādā gadījumā nedrīkstētu nebūt. Olbaltumvielām ir jābūt. Par biezpienu runājot, atkarībā no ražotāja arī var būt laktoze biezpienā, tāpēc, protams, ir jāskatās uz iepakojumu, kas ir teikts par ogļhidrātu sastāvu. Tur var būt 0, varbūt arī 4 gramu ogļhidrātu uz 100 gramiem, un, protams, kad līdz ar to cukurs asinīs var tikt ietekmēts. Bet, ja olbaltums nesatur ogļhidrātus, kā tas arī ir parasti, tad ar olbaltumiem ir tā, ka viņi cukura līmeni ietekmē, nelielā apjomā ietekmē, tāpēc mēs apmācībā bērnu slimnīcā vienmēr, un sevišķi pēdējos gados, kad parādās arvien vairāk publikāciju par olbaltumu ietekmi un kad tas notiek un kā aprēķināt aptuveno insulīna devu, par to tiek runāts, proti olbaltumvielas arī puse no uzņemtiem proteīnu gramiem vielmaiņā tomēr iesaistās kā glikoze. Tas gan nenotiek uzreiz kā ar ogļhidrātiem, jau pēc 10, 15, 20 minūtēm, bet ar olbaltumu ir tā, ka apmēram pēc 2-3 stundām notiek cukura kāpums, un vecākiem tas tiek stāstīts, un ja tas cukura līmeņa kāpums ir pamanāms, ir atkārtojies vairākas reizes, tad ir jāsaprot, ka olbaltumam arī insulīnu vajag nedaudz paredzēt. Tieši cik, katram tas būs individuāli, un to vajadzētu jau runāt
diabēta apmācībā, kā saka, uz vietas. Un trešā uzturvielu grupa ir taukvielas, kuras bērnu uzturā būtu jāieņem apmēram 30%, un nedrīkst aizmirst ne par nepiesātinātajām taukskābēm, kas ir īpaši svarīgas. Un, protams, arī piesātinātās taukskābes drīkst un vajag būt uzturā tādas kā dzīvnieku izcelsmes taukvielas, kas ir sviests, krējums un kāds treknāks gaļas gabaliņš arī kādreiz var tikt bērnam piedāvāts. Tas nav nekas nepareizs. Tātad taukvielām uzturā ir jābūt, tas ir svarīgi holesterīna ražošanai, tas ir svarīgi arī smadzeņu darbībai, hormonu ražošanai, meitenēm, pubertātes vecumā, arī zēniem. Taukus nekādā gadījumā nedrīkst izslēgt no uztura, viņiem ir jābūt. Un tad turpinot par ogļhidrātiem, kuri tomēr ir pati galvenā loma bērnu uzturā, vēlos pastāstīt, lai būtu vieglāk bērnam pirmskolas izglītības iestādē un skolā. Tātad šis materiāls patiešām varētu palīdzēt arī vairāk iedziļināties un saprast bērnu dārza vai skolas ēdienkarti. Tātad ogļhidrāti. Katram bērnam, kā jau sacīju, viņi ir atkarīgi no vecuma, un atgriežoties skolā vai dārziņā, vecāki par to personālu un skolas medmāsu, ja tāda ir, informēs. Un, protams, ka bērnu slimnīcas apmācības kabineta speciālisti, ja būs nepieciešams, arī ņems savu dalību šajās sarunās, klātienē vai attālināti. Bet šis ir ārkārtīgi svarīgs jautājums, jo ievadīts insulīns, protams, automātiski prasa uzņemt ogļhidrātus, un savukārt neuzņemt ogļhidrātus nedrīkst. Bērnam lielajā ēdienreizē ir noteikti jābūt ogļhidrātiem. Un mēs tātad ikdienā, novērtējot ogļhidrātus, mēs lietojam tādu maizes vienību sistēmu joprojām, un tas tika izdomāts Vācijā jau pirms vairāk kā 25 gadiem, kur pieņēma, ka 12 grami ogļhidrāti tiks saukti par vienu maizes vienību. Un tas ir arī tāds ļoti mīļš veids, kā skaitīt ikdienā ogļhidrātus. Ir īpaši tādiem maziem bērniem, kuri sāk apgūt ogļhidrātu novērtēšanas prasmes, kad bērniņš jau iemācās kā tādu reizrēķinu, ja, kad viens vidējs ābols ir viena maizes vienība, kad viens apelsīns vidējs ir viena maizes vienība, kad viens maizes gabaliņš, protams, te ir jārunā, kāda ir maizes recepte un cik ir ogļhidrātu uz 100 gramiem, bet klasiskā rupmaizē, kur ogļhidrāti ir apmēram 50 gramus 100 gramiem, šāds 25 gramus smags rupmaizes gabaliņš būs viena maizes vienība. Un mums bērnu diabēta apmācības kabinetā ir vesels šo šķīvju komplekts, kur mēs bērnus trenējam, arī, protams, vecākus sākumā, kā šīs maizes vienības novērtēt vizuāli. Jo, protams, kad mājās ir jābūt maziem virtuves svariņiem, arī bērnu dārzā noteikti šādiem svariņiem ir jābūt skolā. Būtu ļoti labi, ja viņi būtu, kur bērnam varētu nosvērt ēdienu precīzi. Bet ar laiku, protams, iemācās arī vizuāli novērtēt. Ja, kur, piemēram, šajā šķīvī, ja mēs redzam vienu vidēju izmēra kartupeli, tad mēs jau saskatām, ka šeit ir viena maizes vienība. Tātad viena maizes vienība ir produkta daudzums, kas satur 12 gramus ogļhidrātu. Uz šādu ogļhidrātu apjomu, kurš nonāk asinīs kā glikoze, pieaugušam cilvēkam aizkuņģa dziedzeris izstrādā no 1 līdz 2 darbības vienībām insulīna. Bērnam ar pirmā tipa cukura diabētu uz vienu maizes vienību, uz 12 gramiem ogļhidrātu, insulīna nepieciešamības svārstās no pavisam mazas devas, ko var vislabāk regulēt ar insulīnu sūknīti, jo sūkņos
devas solis ir vien 0,025 darbības vienības, kas ar insulīna injektoru ir iespējams tikai 0,5. Tātad tā deva ļoti mazam bērniņam var izrādīties pat par lielu ar insulīna injektorā vismazāko devas soli. Bet, protams, kad ar injekcijām ir jāprot dzīvot, jāprot šis insulīns ievadīt, un pat arī tad, ja ar šo 0,5 izrādās, kad ir par daudz maltītē, tad vecāks vienkārši tiek apmācīts iedot mazliet vairāk ogļhidrātus. Bet sākot ar gada, pusotra, 2 gadu vecumu, uz vienu maizes vienību insulīna patēriņš parasti ir 0,5 darbības vienības, proti uzņemot 3 maizes vienības, jeb 36 gramus ogļhidrātu, mazam bērnam visbiežāk ir nepieciešama pusotra darbības vienība insulīna, proti uz vienu maizes vienību 0,5, uz 3 maizes vienībām 1,5. Tāpēc lielākajā daļā gadījumu bērniņš, kurš apmeklē pirmskolas izglītības iestādi, uz 36 gramiem ogļhidrātu lielākā daļa bērniņi inicē 1,5 darbības vienības insulīnu, pie nosacījuma, ja cukurs asinīs ir normāls un nav hipoglikēmija. Lielākiem bērniem uz vienu maizes vienību insulīna nepieciešamība var būt 0,7 darbības vienības, kas nozīmē dzīvē, ka uz 3 maizes vienībām ir jāinicē 2 darbības vienības insulīna. Pēc tam ar laiku bērnam augot, ķermeņa masai palielinoties, arī insulīna patēriņš ir nepieciešams lielāks, un uz vienu maizes vienību insulīna nepieciešamība var būt jau 1 darbības vienība, tātad uz 3 maizes vienībām 3 vienības insulīns, un ar laiku tā deva var palielināties, ko redz pēc cukura rādītājiem, protams, ja, kad uz vienu maizes vienību insulīna patēriņš var būt arī 2 vienības, 2,5, 3, un pubertātes vecumā pusauģiem var būt līdz pat 4 darbības vienībām insulīna. Proti uz 4 maizes vienībām vienam pusaudzim skolā varbūt jāinicē 16 darbības vienības, ātras iedarbības insulīns, kuram ir 2-3 stundu darbība. Tātad, kā šīs maizes vienības pareizi aprēķināt? Pirmkārt, ir jāzina ogļhidrātu avoti. Tātad visi augļi, visas ogas, visas sulas līdz ar to. Protams, šeit uzreiz pacelsies jautājums par glikēmisko indeksu. Jo, ja mēs, piemēram, redzam, ka viena maizes vienība ir apelsīnā, vidējā apelsīnā, pie nosacījuma, ka viņam ir plāna miziņa, nevis ļoti bieza. Un šie te paši 12 ogļhidrāti ir no viņa izspiestā sulā, tad pie šīs situācijas, ka šeit ir vienāds ogļhidrātu daudzums, uzsūkšanās ir ārkārtīgi atšķirīga. Tātad tur, kur auglim ir noņemta šķiedrviela, palicis vairs tikai ūdens un fruktoze, protams, vitamīni, un cukurs asinīs līdz ar to palielinās. Bet dabā visi augļi un visas ogas ir ar šķiedrvielām. Tātad šķiedrvielu klātbūtnē cukuru uzsūkšanās notiek daudz lēnāk. Noņemot šķiedrvielu, uzsūkšanās ir ļoti ātra. Atkal, protams, zinot šīs gudrības par šķiedrvielu pievienošanu, pirms tam apēdot kaut ko šķiedrvielu saturošu, ja, to pašu vietējo gurķīti, salātu lapu un citus dārzenīšus ar mazu cukura sastāvu, mēs šo sulu, protams, padaram daudz draudzīgāku cukura līmeņa asinīs kāpumam. Bet, protams, kad pie situācijas hipoglikēmija, par kuru arī šajos materiālos tālāk jūs redzēsiet un dzirdēsiet, tad mēs tieši lietojam produktu, kuram šo šķiedrvielu nav. Tāpēc bērnam ar diabētu faktiski nav tādu produktu, kuru nedrīkst. Visu nosaka situācija, cukura līmenis, fiziskās aktivitātes, apetīte. Kaut vai, piemēram, bērniņam saslimstot, ja viņam apetītes nav, viņam droši var piedāvāt, piemēram, svaigi spiestu burkānu sulu,
un citus sezonas auglīšus vai odziņas sablenderētas, saspaidītas, ja, lai viņam šie ogļhidrāti tomēr nelielā daudzumā nonāk, jo tā ir enerģija. Pretējā gadījumā bez ogļhidrātiem viņam gluži vienkārši var veidoties tie saucamie bada ketoni. Tāpēc ļoti maz ogļhidrātu uzturā šādu situāciju var radīt, kur nu vēl uzturas bez ogļhidrātiem. Jo organisms glikozi būs spiests veidot jebkurā gadījumā, ja mēs nedosim ķermenim ogļhidrātus, glikozi ar pārtiku, viņš viņu prasīs radīt no kaut kā cita, un tad ir risks veidoties tātad šīm nepatīkamajām, kas var novest pie sarežģījumiem ketonvielām. Tāpēc sava bērna vēlamais ogļhidrātu apjoms diennaktī ir jāzina, un ar to tad, protams, var tālāk variēt. Tātad augļi, ogas, šķidrie piena produkti, kas ir laktozes avots. Maltoze ir arī vienkāršais ogļhidrāts dabā, viņš ir sastopams apiņos, un tādi produkti, kas maltozes satur, ir kvass, raudzētie iesala dzērieni, un runājot par pieaugušo pacientu auditoriju, tad maltozes avots ir arī alus. Tātad vienkārši ogļhidrātu avoti – glikoze, saharoze, fruktoze, laktoze un maltoze. Visi ogļhidrāti, kuriem vārdā ir galā oze, tie ir vienkāršie ogļhidrāti, bet sakarā ar to, ka daba dod arī šķiedrvielas, ja, dzīvē šis produkts nemaz tik ātri var arī neuzsūkties. Kā piemērs arī tam varētu būt ļoti trekns piens, kur tauku klātbūtne uzreiz arī palēnina šīs laktozes uzsūkšanos. Un pretējs piemērs ar kviešu miltiem, kuriem ir noņemta grauda ārējā apvalks, ja, arī auzu pārslas un rīsi. Un citi graudaugi, ja, kur tā tad atņemts graudaugam šis te viņa mētelītis, ja tā var mīļi izteikties, ja, tad viņam paliek uzreiz glikēmiskais indeks ļoti augsts, vai kartupeli sablenderējot, biezenī piedāvājot, uzsūkšanās, protams, būs daudz ātrāka, tāpēc nedrīkst aizmirst par salātiem, par dārzeņiem, piedāvājot bērnam kartupeļu biezeni. Un par sviestiņu arī, ja nav problēmas ar lieko svaru, ja, tad sviestiņu drīkst arī īpaši neierobežot. Tātad maizes vienības mēs rēķinam tiem produktiem, kuri satur ogļhidrātus, un bērnu slimnīcā ir dažādi materiāli, kuri vecākiem arī ikdienā mājās ir. Tiek izmantotas formulas, kā šos produktus pareizi aprēķināt maizes vienībās, ja tas ir iepakojums, ja tas ir saldējums, ja tas ir kāds kārums, kāds batoniņš, kāds cits, kā saka, produkts, kuram ir norādīti ogļhidrāti, viņi arī ir jābūt norādīti pēc likuma, un pēc formulas mēs šos ogļhidrātus pārvēršam uz maizes vienībām. Skolas vai bērndārza ēdienkartē noteikti ir jābūt pieejamiem izdrukātai ēdienkartei, parasti tas ir uz visu nedēļu, un kopā ar skolas medmāsu vai citu cilvēku, kuru tad uz vietas arī ir vadībai jānorīko, kurš tas būs, ar kur varēs šos jautājumus izrunāt ar ēdinātājiem, jo vecākiem ir ārkārtīgi svarīgi, lai būtu pieejams šīs ēdienkartes, lai var izanalizēt, cik ir ēdienkartē ogļhidrāti, jo parasti viņi tur ir vairāk nekā bērnam ar pirmā tipa diabētu vajadzētu piedāvāt. Dažreiz arī ir mazāk, tāpēc ir jāskatās. Bērnam līdz 7 gadu vecumam ir svarīgi lielajās ēdienreizēs uzņemt apmēram 36 gramus ogļhidrātu, kas būtu 3 maizes vienības. Un tad attiecīgi šo ēdienkartu vajadzētu pielāgot tā, lai bērnam šie ogļhidrāti arī tiktu nodrošināti. Tāpat arī pusdienās un vakariņās. Par uzkodām runājot, kur bērniņiem līdz 7 gadu vecumam vēlams būtu viena maizes vienība, kas ir 12 gramu ogļhidrātu, atkal, ja šo te jautājumu ir jāpārunā
vai tas būs izglītības iestādes piedāvātais produkts, vai tas būs produkts no mājām, kuru vecāki nodrošinās bērnam. Un, protams, jautājums, vai viņš vēlās vispār šo uzkodu lietot, ja, protams, to nepieprasa cukura līmenis asinīs vai fiziskās aktivitātes. Tātad, turpinot par šo ogļhidrātu nozīmi bērnu uzturā, uzreiz parādās jautājums, kurš būs cilvēks izglītības iestādē, kurš bērnam ievadīs insulīnu, kur ievadīs, cik viņš būs kompetents, vai viņam nav nepieciešama papildus apmācība par to. Un bērnu slimnīca vienmēr ir gatava nākt pretī, šo jautājumu palīdzēt atrisināt, sniedzot papildus zināšanas par insulīna ievadīšanas tehniku un citiem ar šo visu saistītiem jautājumiem. Un uzreiz kā pakārtots seko jautājums par ogļhidrātu novērtēšanu ēdienreizē. Ko iedot bērnam? Vai tas būs skolas izglītības iestādes piedāvātais produkts, vai tas būs vecāka nodrošinātais produkts, kas bērnam būs jāiedod, ja viņš visu ogļhidrātu apjomu neuzņem. Tātad, proti, šie jautājumi, kas ir jārisina kopā ar vadību, un bērnu slimnīca arī, protams, ir gatava šo jautājumu risināšanā iesaistīties, lai neciestu bērna skolas, bērnu dārza apmeklējums, lai bērns var iekļauties mācību procesā. Arī bērnam ar cukura diabētu var būt svētki, un tas ir ļoti labi, pareizi, ka mēs bērnus ar pirmā tipa diabētu neizolējam no pasēdēšanas, kurā ir saldumi. Vecāki ir bieži vien stāstījuši tādas situācijas, kad, ja bērnu dārzā kādam ir ballīte un viņš ir atnesis saldumus uz dārziņu, tad bērniņš ar pirmā tipa diabētu netiek pie tā visa bariņa klāt, viņš tiek nolikts maliņā, viņam tiek pateikts, tu nedrīksti, tu esi slims, tev ir pirmā tipa cukura diabēts. Šī pieeja nebūtu pareiza. Bērniņš no tā īstenībā ļoti cieš, viņam ļoti tas sāp un viņam rodas tiešām psiholoģiska trauma no tā. Tai pieejai vajadzētu būt savādākai. Proti, zinot, cik ir ogļhidrāti uz 100 gramiem produktā, ir ļoti vienkārši aprēķināt, piemēram, šī produkta svaru, kurā ir 1 maizes vienība. Klasiskajos saldumos, kuros ir pievienots cukurs, tātad saharoze vai glikozes, fruktozes sīrups, un mēs uz 100 gramiem produkta lasam, ka tur ir, piemēram, 75 gramu ogļhidrātu. Protams, porcija uz 1 maizes vienību ir ļoti, ļoti niecīga, bet tomēr bērnam neradīsies sajūta, ka viņš ir izolēts no visiem, ka viņš ir kaut kāds savādāks, nepareizs, un tādā veidā. Tāpēc, klasiskie saldumi satur ļoti daudz cukura. Tāpēc porcija uz 1 vai pat 2 maizes vienībām viņam būs gaužām maziņa. Un tomēr tas ir veids, kā bērnu iepriecināt, iedotot viņam to mazo saujiņu ar šie te popkorns, tātad saldumiņiem vai ar šīm vafelītēm vai ar cepumiem. Protams, ņemot vērā citas varbūt bērna problēmas, piemēram, kā celiakija, kur arī, diemžēl, bērniņiem ir arī paralēli diabētam, tad, protams, arī ir jāskatās, lai produkts nesatur glutēnu. Bet, ja šādas problēmas nav, tad bērnam ar pirmā tipa diabētu ir jāskaita tikai ogļhidrāti. Porcija nebūs liela. Tāpēc, kā alternatīva, ir, protams, produkti, kuros nav pievienots cukurs, bet ir polioli, jeb citas grupas saldvielas, kuras no kuņģa zarnu trakta uzsūcas tikai 5. daļa, proti uz 1 maizes vienību šis produkts var būt jau diezgan tādā, saturīgā apjomā, un patiešām bērns ir iepriecināts, un pavisam nelielā daudzumā, tad pat, teiksim, tīpaši, ja tā ir šokolāde, tad, kā mēs sakam, nav pat jāskaita. Kur pretī milka šokolāde parastā uz 1 maizes vienību ir nieka 20 grami. Tad ar saldinātājiem, ar polioliem šiem te
uz vienu maizes svienību tas produktu apjoms ir pat tik liels, ka viņu pat nav vēlams dot, jo poliolu lielā daudzumā arī dispeptiskas parādības rada. Tā tad var sākties svēdru uzpūšanās un caureja pat būt. Ja? Tāpēc nelielā daudzumā ar polioliem bērnam droši drīkst piedāvāt, un insulīna deva pat nav jārēķina. Protams, niansētu to visu apgūst diabēta apmācības kabinetā. Bet kopsavilkums par šiem te varbūt ne ļoti veselīgajiem saldumiem ir tāds, ka nevajadzētu domāt, ka to nedrīkst. Ja? Tas ir stereotips. Drīkstēt drīkst, protams, tā nav ikdiena. Šie īpaši ar kaut kādām krāsvielām saldumi, protams, nav absolūti nekas labs, un tai vajadzētu būt pēc iespējas retākai lietai, varbūt pat vispār nekad netikt piedāvātai. Bet tādi klasiski saldumi ar cukuru, jā, uz vienu maizes svienību ir pavisam neliels daudzums, tāpēc ir ļoti vērtīgi apgūt receptes, kurās ir polioli, kurās ir tie paši mandeļu milti, kurus var izmantot kviešu miltu vietā un cukura vietā poliolus, kā piemēram eritrolu un stēvija, kas ir dabas puķīte, kas ir salds, lapiņas, saldas lapiņas, no kurām iegūst saldvielu, kura neietekmē cukuru asinīs. Bērnu slimnīcā vecāki par šo tiek apmācīti, un es domāju, ka viss ir lietas kursā. Es vairāk šo vēstījumu vēlējos nodot tātad pirmsskolas izglītības iestāžu pedagogiem par to, ka bērns ar 1. tipa cukura diabētu var tāpat kā citi bērniņi atļauties kaut ko saldu, bet ir jāsaprot, cik ir ogļhidrāti un kā viņus pārvērst uz maizes svienībām, lai iedotu pareizu daudzumu šo produktu. Un, protams, to ir jāsaskaņo ar vecākiem, bet katrā gadījumā bērnu nekādā ziņā nevajadzētu izolēt un teikt, tu to nedrīkst, jo tu esi slims. Mēs vārdu slims vispār necenšamies lietot ikdienā. Ir bērns, kuram ir cukura diabēts, tas ir viņa īpašais dzīvesveids, viņš skaita maizes svienības, viņš saņem insulīnu un dzīvo tādu pašu dzīvi kā visi bērniņi, ir aktīvs, sporto un ir panākumi mācībās. Protams, kad jāsaka, diemžēl svārstīga glikēmija ietekmē bērna mācīšanās spējas, tāpēc ir periodi, kad bērns tiešām grūtāk uztver, tīpaši pēc hipoglikēmijas vai pie ļoti augsta cukura, tāpēc cukurs ir jātur zem kontroles un ļoti tam palīdz glikozes sensoru sistēmas, lai tiešām var sekot līdz tam, kāds ir cukurs. Un tāda vēl viena izplatīta problēma skolās, tas ir tīpaši, ja, kad bērniem šos te mobilos telefonus noņem nost, neņemot vērā, ka viņam šajā telefonā ir aplikācija, ar kuras palīdzību viņš nosaka savu cukura līmeni. Tāpēc bērnam ar 1. tipa diabētu ir šīs īpašās lietas ikdienā, kurām ir jābūt, kuras nedrīkst pie viņa nebūt. Ja? Viņam ir jāzina, kāds ir cukurs, lai nepieļautu hipoglikēmijas gadījumu, vai tikai vieglas hipoglikēmijas gadījums drīkst būt. Ja? Nekādā gadījumā nelīdz samaņas zudumam, bet par šo jau būs atsevišķs video sižets. Gluži kā ik viens izglītības iestādes darbinieks, arī mēs aicinām būt zinātkāriem, jo jautājumos rodas atbildes. Ja arī tev pēc šī video noskatīšanās ir radušies kādi jautājumi, droši sazinies ar mums, ar Latvijas bērnu un jauniešu diabēta biedrību, un mēs palīdzēsim rast atbildes. Paldies!